Dargais prezidents, Johansons kundze, gadu pēc Baltkrievu tautas brīvības un demokrātijas centienu apspiešanas Baltkrievija atrodas tuvāk Krievijas militāru politiskam placdarmam un tālāk no partnerības ar Eiropu, kā jebkad iepriekš. Un šis režīms ir karastāvoklī ar saviem pilsoņiem, taču Lukašenko diktatūra, tikpat necilvēcīga par munīciju hibrīdu karā, ir padarījusi patvērumu meklētājs uz Eiropas Savienības ārējās robežas, proti Polijā, Lietuvā un Latvijā. Mūsu rīcība ir jābūt adekvātai. Uz katru jaunu šādu cilvēktiesību pārkāpumu režīmam mums ir jāatbild ar mērķētām sankcijām pret režīmu dalībniekiem un amatpersonām. Tieši šajā kontekstā ir taisnīgi un pareizi liekt brīvas ceļošanas iespējas uz Eiropas Savienību Lukašenko režīmu pārstāvjiem. Es tiešām ceru, ka visas dalību valstis jau drīzumā atbalstīs šo lēmumu. Taču, lai arī cik drūma neizskatītos Baltkrievijas šodiena, mēs nedrīkstam norakstīt Baltkrieviju kā potenciāli eiropeisku valsti un samierināties ar tās briestošu iekļaušanu Krievijā. Tagad ne. Mēs nevarēsim panākt Baltkrievijas pārveidu vienīgi ar Eiropas iespēju solīšanas burkānu un sankciju instrumentiem vien. Mums ir jāspēcina Baltkrievijas demokrātiskā opozīcija. Živē Belarus!